Atzīmējot Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienu 4. maijā, cilvēki visā Latvijā un arī tālu aiz Latvijas robežām sēžas pie baltiem galdautiem klātiem galdiem, lai svinētu šos ikvienam latvietim nozīmīgos svētkus. Taču Salaspilī īsi pirms šī skaistā mirkļa tika atjaunota Rīgas un Miera ielas krustojuma skvēra sākotnējā ainava, kura vēl iepriekšējā gada nogalē šokējoši priekš visiem salaspiliešiem tika nelietīgi sabojāta. Kā viens no galvenajiem akcentiem šajā vietā bija iestādīti 10 sakuras ķirši ar pildītiem ziediem skaistā dekoratīvo ķiršu šķirne. Un visi cilvēki priecājās par to jauno skvēru un neviens pat nenojauta, ka pirms Ziemassvētkiem vienā naktī viņi tiks nolausti. Un tu visu Latviju pāršauc šī ziņa. Iestādītie ķirši savā ziedēšanas periodā ar patiesi skaistiem un krāšņiem ziediem priecēs ikvienu Salaspils iedzīvotāju un viesi. Taču līdz šim skaistajam mirklim nāksies nedaudz uzgaidīt. Šobrīd iestādītie koki ir ar ziedpumpuriem. Ja būtu labvēlīgs pavasars, tad viņi noteikti arī ziedētu šogad. Bet izskatās, ka mēs atkal gaidām ļoti augstu periodu ar salnām. Un mēs, protams, mēģināsim pasargāt ziedus, bet nezinu, vai tas izdosies. Es domāju, ka to īsto krāšņumu mēs sagaidīsim nākamajā vai aiznākamajā gadā, kad koki būs ieaugušies, pieraduši pie savas vietas un saņēmušies spēkā un tad uzziedēs pilnā krāšņumā. Ja Rīgas un Miera ielas krustojuma skvērā atkal būs iespēja redzēt, kā uzzied 10 skaisti un krāšņi sakuras ķiršu koki, tad Salaspils kultūras nama Rīgava nesen izveidotajā mūzikas un mākslas dārzā kļuvis par vienu skaistu un pilsētai nozīmīgu koku vairāk. Šajā dārzā mēs visu laiku kopjam savas dvēseles tādas mākslinieciskā virzienā un arī te notiek ļoti daudz tā cilvēku savstarpējā komunikācija un sarunas. Un šogad mēs iestādījām kopīgi vienu skaistu ābeli ar domu, ka Salaspilī vispār ir svarīgs tas ābeļu tēls, jo Salaspils centra ainava jau vēsturiski ir bijusi ar ābelēm. Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gada dienas svinības turpinājās pie kultūras nama Rīgo, kur sanākošajiem bija iespēja piedalīties dažādās radošās un puķu stādīšanas darbnīcās, gremdēties vēstures atmiņās video stūrītī vai iemužināt sevi fotogrāfijā pie vēsturiskiem atribūtiem, apmainīties ar līdzpaņemtajām grāmatām vai iesaistīties kādā interesantā un saistošā diskusijā un, protams, paralēli tam visam baudīt šo svētku dienu pie baltajiem galdautiem klātiem galdiem. Cilvēki, kam ir svarīga sava pilsēta, savas pilsētas attīstība, latviskums, tāda attiecību kvalitāte, ka tie cilvēki šodien ir sanākuši, lai būtu kopā un kopīgi svinētu šos mūsu valstī patiesi lielos svētkus. Un mēs tos arī turam godā un arī mūsu pilsētā tie ar vienu būs lieli svētki, tā kā mēs šobrīd šo tradīciju briedinam un veidojam. Balto galdautu svētku tradīcija veiksmīgi ir radīta un jau tiek ievērota, lai arī turpmākās paudzes 4. Māju atcerētos un atzīmētu kā dienu, kad Latvijas valsts atguva savu neatkarību.